Floorbola līga un mainnieki, kurš Ekovalis sacentīsies ar Bauskas floorbolistiem. Nu, līdzīgi varētu teikt arī par visu sezonu liepainieku spēlē. Teiksim tā viņveidīgi no... Vārti! Gols! 1-0 13. Minūtē. Liepainieku trešā maiņa izceļas un... Uzreiz trīs spēlētāji jau. No kurš puses presingo, nu... Jau uzmanās. Tā šeit divas minūtes un izskatās, ka... Vai tik nav Ričardam Dēvitam? Bet nu arī Kaspars Kristapsons šajā sezonā jau ir bijis. Liepā jau bīstami. Tomam Akmeņlaukam bija laba iespēja panākt 2-0. Liepājniekiem pēdējos mačos 2-0. 2-0. Mihails Kostusevs panāk jau divu vārtu pārsvaru. Oh, kaut tu stops! Kaut stāls raidījums! Skatāmies atkārtojumā šo izspēli. Ātri izspēlē šo bumbiņu Bauščinieki un kļūdās. Aniņš pretuzbrukumā. Nu, nē, tās puses leņķis as bija grūti, bet nu, raidījums... Maiņieku uzbrukumā, uz brīdi tukši vārti. Tagad arī viņš saņem bumbiņu. Vieras, ka Jansons ir... Nu, kā vēl būt tā šādi interesanti kombinācija? Pač... Labs tiks atstāšana uz laukumu. Nu, šeit skaista kombinācija. Nu, pēc ilgāku pārtraukumu kaut ko skaisti mēs ieraudzam, kurš ir 2-0. Vienīgo vārtu autori šajā mačā. Mārtiņš Puķītem un Mihails Kostusevs. Uz trešo periodu. Un šeit no tuvas distances Lēvāts. Pupils, Akmeņlaugs, un vārti! Nedaudz varbūt kurioši šie vārti, bet panākums ir gūts, rezultāts kļūst 3-0. Diezgan korektu, disciplinētu un... Un šeit no vārtu priekšas. Bija iespēja. Bauščiniekiem samazināt rezultātu startību. Ģirgs Laugals vārtu priekšā. Pāris sekundes ieguva. Bet vēl ir. Bauskai vēl ir laiks. Vārti! Izspēlēt kombināciju un rezultātu starpību samazināt Mātiņš Mickēvičs. 1-3 un trešās trešdaļas 12. Minūtē. Bauska izmanto. Griezīšu piespēle atkal nav īsti precīzā. Un Toms Akmeņlaugs, kā tāds nazīts, pārtver bumbiņu, atkal nevisai droši nospēlē. Un pārvārtiem. Nu jā, vismaz uz maču beigām. Komandas atraisījušās nedaudz tā. Raidījums no patāls distances, bet izskatās, ka Miķels Krūms bloķēja šo raidījumu. Vārti priekšā piespēle! Vārti! Nu, ko jau teica šāds atklāts floorballs? Liepājnieki turpina uzbrukt. O,
labs raidījums. Turnīra tabulā. Nu šeit atskan dusmīgi tiesneša svilpe. Ko mums paredzēts soda metiens. Vārti 4-2. Everts Jevašausks panāk 2-4 vēl. Nu, nepilns 4 minūtes. Griezīts. Labi piespēlē. Ābruņo Toma akmeņu laukumu. Ar saspēlēšanos savā laukuma pusē vārds negūs. Jansons. Bloķēts raidījums. Pretuzbrukums Bauskai. Un bumbiņ pie Rimo Renko zīsu brīdi. Tagad Popovs ar to. 10 sekundes vēl šajā mačā. Nu, izskatās, ka Baušķiniekiem neizdosies tikt pie pirmiem punktiem. Šajā sezonā vēl pēdējie mirkļi šajā cīņā raidījums garām vārtiem un atskan mums fināla sirēna, kas vēstī, ka kurš Ekovalis savā laukumā nu jāsaka izcīna diezgan grūtu uzvaru.